Pirmajā sadaļā Mārtiņš mums pastāstīs par Rīgu pilsētu uz ūdens līdz 1944. gadam, kas ir tāds būtisks pavērsiens Rīgas un ostas attīstībā, bet par to jau vēlāk. Mārtiņ, vārds tev. Nevar dzirdēt. Tagad var. Labrīt, cienījamie klātesošie. Lektors ir iedarbināts, tehnika strādā. Man ir liels prieks būt šeit klāt un paldies šī pasākuma un konferences organizētājiem Rīgas arhitektu birojam par iespēju šeit būt klāt un piedalīties ar savu priekšnesumu. Mans uzdevums ir sniegt tādus kā ievadvārdus tēmai, kas ir ļoti aktuāla, interesanta un būs nozīmīga gan šodien, gan pēc gada, gan pēc 50 un vairāk gadiem, proti pilsētu uz ūdens. Ir skaidrs, ka Rīgas vēsture ir vistiešākajā veidā saistīta ar vidi, kurā atrodas Latvijas galvaspilsēta, un visticamāk, ja nebūtu šīs geogrāfiskās telpiskās vides, tad arī par Rīgu mēs runātu citā kontekstā un iespējams, ka runātu pavisam par citām lietām. Proti, osta ir bijusi viens no galvenajiem priekšnoteikumiem, ja ne pats galvenais priekšnoteikums tam, lai rastos pilsētu, kuru mēs šodien pazīstam ar vārdu Rīga, un lai šī pilsēta varētu attīstīties turpmākajos 800 un vēl vairāk nākamajos gados. Protams, ka dažās minūtēs pastāstīt par pilsētas vēsturi saistībā ar ostu teju tiešām 800 gadu garumā ir diezgan tāds nekaunīgs pieteikums, bet es pamēģināšu to izdarīt ar dažiem ilustratīviem paņēmieniem un pievienojot tātad attēliem, kurus jūs redzēsiet, īsus komentārus. Tā. Mēģinām iet uz priekšu. Es īsti nodarbojos tā. Šis ir? Ir. Šitam? Okay. Jā. Tātad kopējam ieskatam, ievadvārdu ievadam. Jā, tātad kopējais skats uz Rīgas pilsētas teritoriju un novietojumu arī šodien mums liecina par to, cik liela nozīme ir ūdens teritorijām, ūdens tilpnēm pilsētas attīstībā. Protams, mēs redzam pašu pilsētas kodolu, kas ir viena neliela daļa no šīs dienas pilsētas teritorijas, un redzam tās ciešo vēsturisko piesaisti arī ūdens tilpnēm, ne tikai Daugavai, bet arī dažādām attekām, ezeriem un visai videi, kas ietver Rīgas apkārtni. Nedarbojas īsti? Ir. Tātad Rīgas pilsētas viena no vēsturiskajām īpatnībām ir tāda, ka šī pilsēta atrodas tajā pašā vietā, kur tā ir radusies. Proti jau šie te pirmie lībiešu, Daugavas lībiešu zvejnieku ciemi, kuri ir konstatēti arheoloģiskajos izrakumos, kuru klātbūtni ir konstatēti arheoloģiskajos izrakumos, mūsdienu vecrīgas teritorijā ir arī tieši tā vieta, no kurienes sāk attīstīties pilsēta. Un tāpēc, ja mēs sākotnēji redzam patiešām pļavas ganības, izkaisītus ciemus, apbedījumu vietas un kaut ko tam līdzīgu, tad patiesībā paiet tikai apmēram 100 gadi, kamēr no šīs te diezgan neskartās ainavas mēs nokļūstam līdz viduslaiku pilsētai ar attiecīgo nocietinājumu sistēmu, ar pilsētas tiesībām, ar visu infrastruktūru, gan juridiski tiesisko, gan administratīvo, gan arī, protams, tehnisko, ieskaitot ostas infrastruktūru, kas ir raksturīga vienam no lielākajiem Austrum-Baltijas tirdzniecības centriem viduslaikos un arī vēlākajā periodā. Labajā pusē jūs redzat uz ekrānu, tad arhitekta Gunāra Jansona savulaik zīmēto Rāmera torņa rekonstrukciju līdz ar
ūdens tilpnēm nosacīt iezīmētām, kas ir šajā teritorijā bijuši 14. 15. Gadsimtā. Un, protams, ka vispār zināma lieta ir par šo te Rīgas vārda izcelsmi saistībā ar Rīdzenes upīti, kas arī ir teiksim, nu, ostas šūpulis un līdz ar to Rīgas attīstības viens no galvenajiem priekšnoteikumiem. Mēģinam vēlreiz izdodas. Drusku par tālu. Tā. Labi. Rīdzenes ostas krastmalām pārbraucām pāri, tas varbūt arī nebija tik svarīgi, bet arheoloģiskajos izrakumos tātad ir konstatēta arī šī pirmā nu, ostas infrastruktūra, kā jau es minēju, Rīdzenes krasta nostiprinājuma. Attēls, kuru mēs visi redzējām arī skaistajā ievadaļā, kas sagaida konferences apmeklētājus, tad viena no pirmajām Rīgas panorāmām, kāda ir saglabājusies līdz mūsdienām, kas parāda arī šo vecrīgas ja pilsētas krastmalu, kurā ir savienotas divas lietas, kas dominēs faktiski līdz pat 19. Gadsimta otrajai pusē. Proti ir šī brīvā telpa, kas tiek izmantota ekonomiskajiem mērķiem, krastmala ar piestātnēm un ir militārā infrastruktūra nocietinājuma sistēma, kura atdala tātad pašu pilsētas telpu no upes. Zināmā mērā mēs varētu teikt, ka mūsdienu situācijā esam nonākuši līdzīgos apstākļos, kad pilsētu no upes atdala transporta plūsma un viena no problēmām, kas arī ir risināta un par kuru ir daudz diskutēts, ir tātad cilvēku iespējas nokļūt pie upes un atgūt šo te publisko telpu, kas lielā mērā ir pakļauta transporta prasībā. Protams, ka šāda veida panorāmas skati ir samērā stereotipiski šī vārda labajā nozīmē, proti, ka tie atkārtojas un tas objektu izvietojums telpā arī it kā paliek tāds pats, bet tomēr no vēsturnieku viedokļa skatoties arī šādi attēli daudz ko var pateikt par to, kāda ir bijusi pilsētas attīstība ostas kontekstā. Te ir fragments no nedaudz vēlāka laika attēla no 1612. Gada Rīgas skatu, kur mēs arī varam redzēt šīs krastmalas nostiprinājumu konstrukcijas, kas lielā mērā ir identiskas tām, kuras arheologi konstatēja nevis Daugavas krastos, bet Rīdziņas gultnes tūmā, un kas ir datēta ar 15. Gadsimtu, kur ir mums sanākās materiālās liecības par to, kādi šie krasta nostiprinājumi ir bijuši. Līdzīgi konstruktīvo sistēmu mēs tātad konstatējam arī Daugavas krastos jau 16. 17. Gadsimtā. Kā zināms, no 14. Gadsimta osta lielā mērā pārceļas no Rīdzenes upītes uz Daugavas krastmalu, un tas ir arī viens no būtiskiem pavērsieniem pilsētas turpmākajā attīstībā. Lai cik nebūtu paradoksāli, šī nocietinājuma sistēma tātad no vienas puses ir barjera, kas atdala pilsētu no upes, kā jau minēju, no otras puses tā ir arī tā ir barjera, kura netraucē pilsētas attīstību šajā laikā. Un par to mēs redzēsim arī nākamajos attēlos. Arī 17. Gadsimts, jau 17. Gadsimta otrā puse, nezināma mākslinieka glezna, kura glabājas Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā, daudzkārt reproducēta, un uz kuras mēs redzam arī vienu no pirmajām liecībām par to, ko tad nozīmē ostas krastmala darbībā, praksē. Ja, tad eksporta un importa preču klāstu, kuru redzam šajā gleznā arī ir analizējuši vēsturnieki savā laikā, priekšplānā redzam šos te milzu saiņus, kas ir kaņepāja ķīpas, kas ir eksporta prece, kas nonāk pa Daugavu līdz Rīgai un pēc tam tālāk tiek transportēta uz Rietumu Eiropu. Un, protams, arī dažāda veida importētās preces, tā skaitā siļķes no Atlantijas, kas ir no Ziemeļjūras, pareizāk sakot, kas ir arī devuši šie krastmalas daļai nosaukumu siļķu brāķis. Ja? Un arī viens no pirmajiem tādiem industriālā mantojuma objektiem, kā to varētu arī bez ironijas teikt, ja vien kaut kas būtu saglabājies pāri no šī 17. Gadsimta celtņa, kurš tā tad ir izmantots Rīgas ostas funkcionēšanai. Ja. Būs? Cerams, ka būs. Jā. Šis attēls tad Rīga jau 1701. Gadā Ziemeļu kara laikā, kad Pārdaugavas pļavās pilvas apkārtnē notiek viena no lielākajām šī kara militārajām sadursmēm, viena no lielākajām kaujām, bet pilsētē tas, protams, dod
jaunu infrastruktūras objektu, kam arī savā ziņā būs nozīme pilsētas ostas attīstībā kopš 18. gadsimta un jāsaka līdz pat arī 20. gadsimta otrajai pusē. Un tas ir attēlu labajā malā stūrī redzamais pagaidu pontonu tilts, apzīmēts ar burtiņu D, kuru tātad uzceļ Zviedrijas karaspēks, lai nokļūtu otrajā pusē Daugavas straumē, kreisajā krastā, un dotos tātad uz šo spilvas kaujas vietu, kas arī ir attēlā tā schematiski parādīts. Un, protams, ka arhitektācija, skatoties uz šo attēlu, arī ir nolasāma gan pilsētas kontūra, gan priekšpilsēta, 17. Gadsimtā ierīkotā priekšpilsētu zona ar otro nocietinājumu līniju, un tālāk mēs redzam arī tādu schematisku, bet tomēr ezeru loku, kas ietver pilsētu joprojām no austrumu puses arī šodien. Bet šeit galvenais objekts tātad ir šis tilts, kurš īsti varbūt sākumā pat nav pamanāms. Jau dažus gadu desmitus vēlāk, Ziemeļu karam noslēdzoties un Rīgai kļūstot par Krievijas impērijas vienu no lielākajām ostām, te mēs redzam, ka jau ap 1725. Gadu, tātad tikai dažus gadus pēc tam, kad ir oficiāla kara darbība noslēgusies, šajā reģionā Rīgas osta ir pilna gan ar kreisajā pusē redzamajām strūgām, tiem dīvainajiem pākšveidīgajiem kuģīšiem, kas ir Daugavas gultnē iezīmēti, gan arī tātad no rietumiem, no Rīgas līča puses ienākošajiem lielajiem tranzīta kuģiem. Un šeit arī var redzēt to funkciju, kādu pildīja toreizējais plostu tilts, kas kļuva par Rīgas pilsētas īpašumu, par Rīgas pilsētas infrastruktūras sastāvdaļu pēc Ziemeļu kara, un kas arī tika tālredzīgi uzturēts un darbināts jau arī pirmajos gados pēc kara, kad, teiksim, varbūt Rīgas ekonomiskais stāvoklis nebija tik spošs. Bet pilsētas vadība tajā laikā ļoti labi saprata, kādu efektu, ekonomisko efektu pilsētas attīstībai dot šāds te objekts, kuru uzturēšana arī tehniski nebija tik vienkārši, iedomājoties Daugavas straumes platumu un spēku un nepieciešamību šo plostu tiltu regulāri sezonāli izjaukt un pēc tam atjaunot pēc palu ūdeņu aizplūšanas. 18. Gadsimta otrā puse, 18. Gadsimta nogale, arī tas, ko es jau pieminēju, vēl ar vienu ainavā var redzēt, kā dominē šī te militārā infrastruktūra, un neskatoties uz to, tātad Daugavas gultne ir pilna ar transporta līdzekļiem, pilna ar kuģiem, kuri izpilda gan teiksim, tranzīta transporta funkcijas, gan arī vietējais upju transports, un tiltu arī mēs redzam vienā no pusēm. Arī 18. gadsimta nogale ir tas brīdis, kad notiek pirmie projekti, tiek izstrādāti pirmie projekti un arī veikti praktiskie darbi Daugavas gultnes regulēšanai, kas jau ir mēģinājums tātad apgūt šo dabas stihiju un padarīt to lietojamu cilvēka un tā skaitā tranzīta transporta vajadzībām. Ja? Un tie ir inženieri Gustava Veismaņa izstrādātie projekti Daugavas regulēšanai, kuriem ir bijis dažādas liktenes un dažādi efekti ir bijuši šiem projektiem, bet tie noteikti ir pelnījuši, ka mēs tos atceramies arī tad, kad braucam krasta ielā un redzam šī te iekonservētā dambja industriālā mantojuma objekta vietu, ja, kas šķērso mūsdienās krasta ielas trasi. Par Rīgas iedzīvotājiem, kas arī ir šīs dienas pasākuma viena no tēmām, tātad tī ir ilustratīvi, tā ir 19. Gadsimta jau vidus gravīra no sērijas, kas parāda dažādus Rīgas iedzīvotājus slāņus un grupas. Teodora Henriha Rikmaņa gravīra, kas parāda Daugavas krastmalu pie Rīgas pils, un tātad šajā gadījumā latviešu iedzīvotājs, kuri darbojas šajā Malkas laukumā. Interesanti, ka šī Malkas tirzniecība saglabāsies arī līdz pat 20. Gadsimta otrajai pusē kā daļa no tieši šī krastmalas izmantošanas veida. Tāds diezgan lirisks attēls, kas vēlreiz parāda plostu tiltu un to, kāda bija šī tranzīta kustība pa Daugavu leju pa straumi līdz Rīgas ostai. Un tā ir Rīga tieši pirms industriālā laikmeta sākuma, kas parāda šādu vēl it kā
tādu idīlisku un varbūt miegainu tirzniecības pilsētu, kurā īpaši vēl trūkst, teiksim, no industriālam laikmetam raksturīgo vaibstu. Taču tie parādīsies jau samērā drīz. Un, protams, ka viena no lietām, kas ir saistīta ar šo Rīgas attīstību, ir milzīgais iedzīvotāju skaita pieaugums, skaitļus jūs redzat uz ekrāna, un kas attiecīgi nosaka arī pilsētas teritorijas paplašanāšanās. Un atkal joprojām mēs redzam, ka Rīgas pilsēta ir tā kā uzvērta uz diedziņa, proti uz šīs te Daugavas straumes, un, protams, osta ir, nu, tēlēni runājot, ir tā sirds, kas pukst pašā Rīgas centrā un kas ļauj pilsētai augt un attīstīties. Un te mēs redzam arī jau tipiskajos 19. Gadsimta otrās puses attēlos to, kā ir mainījusies ostas un vecrīgas krastmalas ainava, ienākot jaunajai industriālajai tehnoloģijai, bet saglabājot to pašu funkciju, kāda ir bijusi iepriekš. Proti Daugavas krastmala kā ostas piestātne pie tam vairāku līmeņu izmantošanai piemēroti, tad gan vietējiem upju transportam, gan arī lielajiem tranzīta plūsmē. Šeit ir viens objekts, kas ir labi zināms arhitektiem, Rīgas vēsturniekiem, par ko arī akadēmiķis Krastiņš savulaik ir rakstījis. Un paldies Zandai Treimanei, kur nodeva manā rīcībā šos arhīvu materiālu kadrus. Tā ir ideja par to, kā pārvērst militāro infrastruktūru civilajā, proti, kā aizstāt vecrīgas krastmalā esošos vaļņu sistēmu, kas tiek nojaukta 19. Gadsimta 50. Gados ar tirdzniecības pasāžām. Nu, ja šis projekts tiktu realizēts tā, kā tas bija iecerēts, Rīga, protams, būtu iegūst vienu ārkārtīgi interesantu objektu, ne tikai no arhitektoniskā viedokļa ar šīm te neogotiskajām pasāžām, bet arī, protams, tehniski izmantojumu un praktiskajā dzīvē liekamu lietā. Nu, tas, diemžēl, palika tikai uz papīra dažādu iemeslu dēļ, bet ir saglabājušies vismaz liecības par šādu tiem laikiem jau ļoti drosmīgu ekonomisku un arhitektonisku risinājumu. Krastmala, kurā šīm pasāžām vajadzēja būt, paliek kā Daugavmalas tirgus, kas arī ir pazīstams jau kopš viduslaikiem, kopš 14. vai 15. Gadsimta, bet 19. Gadsimta otrā puse ir tas laiks, ka šī krastmala tiek radikāli pārbūvēta un ka tā iegūst tos vaibstus, kādus tā saglabāja līdz 1944. Gada rudenim, kad Vācijas karaspēkam atkāpjoties no Rīgas, šīs krastmalas tiek metodiski uzspridzināts. Par to mans kolēģis Guntis Vāvers zinās teikt droši vien vairāk nākamajā prezentācijā. Pārlēca kaut kur. Jā, te es gribēju pievērst uzmanību šiem dažādajiem attēliem. Kreisajā pusē mēs redzam tātad šo krastmalas konstrukcija, kāda tiek veidota sākot ar 1860. Gadiem līdz pat 1912. Gadam. Konkrētais fragments ir jau 19. Gadsimta 80. 90. Gadu Mija vecrīgas krastmalas uzbūves schēma. Paralēli notiek Daugavas gultnes tīrīšana ar šo te peldošajām bagara mašīnām un paskarte, kas, ko jūs redzat kā zemāko attēlu ekrānā, ir interesanti ar to, ka tur ir fiksēts tāds tehnisks moments kā AB dambja celtniecība. Ja? AB dambis vēl celtniecības stadijā, kas parasti tādās nu, turistiem domātās paskartēs ir reti redzami šādi kadri. Ja? Tad šis ir viens no tādiem retiem izņēmumiem, kas arī piesaista vēsturnieku uzmanību. Nu, raksturo to laikmetu, kad Rīgas osta attīstās ļoti strauji un ļoti plaši. Nu. Ilustratīvais stāsts par to, kādi Daugavas velkonīši un satiksmes kuģīši arī tiek pietauvoti viens pie otra šajā Daugavas krastmalā. Un aiz krastmalas konstrukcijā mēs redzam arī Daugavmalas tirgus apbūvi, ja tā var teikt, tad ir šos koka paviljonus, kādi tur eksistē. Pontona tilts schēmā, tad tur, kur ir šie vairāki paskaidrojumi krievu valodā un dažādas konstrukcijas pie pontona tilta. Pontona tilts nomaina plostu tiltu stacionāri 1896. Gadā, un tur ir arī tāds objekts, kuru mēs redzam iezīmētu kartē, kas ir šī pasākuma plakātā, proti peldētava.
Un šī peldētava fotogrāfija, kas nāk jau no 20. Gadiem, ir arī tāds viens ļoti raksturīgs objekts Rīgas pilsētas ainavā nu, kopš pantona tilta atklāšanas. To mēs varam redzēt arī nākamajā kadrā, kurā ir redzams tātad pantona tilts skatā no Vecrīgas uz Kuģu ielas pusi, uz Pārdaugavas pusi, un tātad arī šo milzīgo teritoriju, ko labajā pusē aizņem peldētava un dažādas piestātnes. Arī veids, kā izmantot teritoriju. Publiskām vajadzībām. Tā, viena klīti. Tā, šeit tā kā laiks iet uz beigām, tad es apstāšos tikai pie dažiem sīkumiem. Andreja Osts elektrostacija, kas arī ir viens no objektiem, kur iegūst Rīgas pilsētu un kas ir tiešā veidā saistīts ar ostu. Nu, īsti pirms Pirmā pasaules kara, faktiski 14. Gada pavasarī tiek atklāts jaunais dzelzceļa tilts. Arī šis. Brīdis ir fiksēts un Bermantjāde, kas atnes lielākos postījumus krastmalai, bet neiznīcina, teiksim, šo tehnisko infrastruktūru. Un tad daži kadri, kuri raksturo Rīgas ostas attīstību 20. Un 30. Gados un to, kā lielai tranzīta pilsētai, tranzīta ostas pilsētai, kļūstot par Nacionālas valsts galvaspilsētu, ekonomika neapstājas, bet mainās. Ja, teiksim, nu, notiek joprojām būvmateriālu transports, akmeņu izkraušana Rīgas ostā, kas ir pievesti no Daugavas augšticis. Notiek tas pats koka eksporta attīstība lielos apmēros. Tā, vēl daži kadri. Tā, jaunā valsts saldētava tiek uzbūvēta ostas infrastruktūra attīstot. Tā ir jau 30. Gadi. Saglabājas arī šī te Daugavas krastmala līdz pat 1930. Gadam, kā tirgus vieta, kā Daugavmalas tirgus vieta. Un noslēgumā ir jāparāda tātad kadri, kas ir saistīti ar varbūt to brīdi pilsētas vēsturē, kad šī publiskā telpa ir vismonumentālākā, es domāju, par 11. Novembra krastmalu, 11. Novembra bulvāru, kā tas toreiz tiek devēts, un ar kādu vērienu tiek izmantot krastmala pilsētā.